Tā, nu mums te viss atgriezies. Ir normāli. Tad palikām mēs pie divām šitādām nevienādībām. Jā, tad šajā brīdī mēs meklējam saknes gan skaitītājiem, gan saucējiem. X minus 7 ir 0 un arī x plus 1 nav 0. Jā. Šeit mēs iegūstam, ka 4x ir 4, kas nozīmē, ka x ir 1 un x nav mīnus 1. Šeit līdzīgi x ir 7 un x nav mīnus 1. Un tagad to atliekam uz asīm. Vispirms uz katru atsvišu, pēc tam liksim kopā. Kā jau teicu, var likt uzreiz kopā, ja jūs tā gribat. Šeit mums jāatliek mīnus 1, neieskaitot un 1 neieskaitot. Te viss būs neieskaitot, jo ir stingrās nevienādi. Šeit savukārt mīnus 1 un 7. Tā, un tagad jātaisa grafiki. Tātad pirmā nevienādība gan augšā, gan apakšā ir taisne augoša, jo koeficienti pie x ir pozitīvi. Sadalās trīs intervālos. Šeit principā tas pats. Šeit un šeit. Un skatāmies, kas mums der, jo mums vienā gadījumā ir vajadzīgs pozitīvs. Šeit mums ir kas mīnus, reiz mīnus dalīts uz mīnus būs pozitīvs, kas mums der. Tātad šis mums der. Šeit ir mīnus un plus, tātad mīnus un mums neder. Un šeit ir plus plus, kas ir plus un mums atkal der. Jo mums vajadzēja pozitīvu. Šeit ideiski zīmes ir tās pašas plus, mīnus, plus, tikai šeit mums vajag negatīvu. Tātad šis intervāls mums der. Un tagad to visu liekam uz viena. Skatāmies, kur pārklājas, un tā ir arī atbilde. Tātad, no vienas puses atliekam visu skaitlīšu. Mīnus 1, 1 un 7. Tātad, no pirmās nevienādības mēs ieguvām ārmaliņas, no mīnus līdz mīnus vienniekam un sākot no viennieka. Savukārt, otrs mums deva viducītis starp mīnus 1 un 7. Tas ir šeit. Un, kā redzam, vienīgais, kas pārklājas, ir tieši šis ten gabaliņš, kas ir no 1 neieskaitot līdz 7 neieskaitot. Labi. Uzdevumi no grāmatas. Ja? 5 jau ir uzrakstīti. 5 ir uzrakstīti un 1 ir jau ar pašu piemēru. Padzēsīšu un pirmais pavisam vienkārši. Sāksim ar 1,29. Principā mums ir sistēma ar diviem lineāriem, ar lineārām nevienādībām, jā, pavisam vienkārši. Tātad nesam visu pa kreisi, mīnus 10x, 8 iet kā mīnus 8, 2 mīnus 8, mīnus 6, jā, lielāks par 0.
otram, kas mums sanāk? Mums sanāk piecinieki nesot uz otru pusi ar mīnus 5 noīsinās, un principā paliek 3 x mazāks vienāds par 0. Ja. Risinam. Tātad, meklējam saknes, jeb citiem vārdiem sakot, pielīdzinām 0, lai gan tepat īstenībā nevajag. Tepat nevajag, jo mums nav ne reizināšana, ne dalīšana, te uzreiz var izteikt x. Ja. Mīnus 10 x lielāks par 6, un šeit savukārt izdalot ar 3, mēs uzreiz iegūstam x mazāks vienāds par 0. Šeit dalām ar koeficientu pie x, kas ir mīnus 10, kas ir negatīvs skaitlis, kas nozīmē, ka nevienādības zīme mainīsies uz pretējo. Jeb x tātad būs mazāks par plus dalīts uz mīnus būs mīnus, 6 dalīts uz 10, jeb 6 desmitdaļas, kuru varam noīsināt ar 2 un ir 3 piektdaļas. Nu, šitam gan varbūt netaisīsim katram atsevišķi, liksim kopā. 0, tad mīnus 3 piektdaļas šeit, apaļš caurums un šeit 0 pilna. Kas mums sanāk? X mazāks par mīnus 3 piektdaļām, tas ir pa kreisi. Un otrs mums dod x mazāks vienāds par 0, kas šeit ir arī pa kreisi, bet no nulles. Jā, bet no nulles. Skatāmies, kur mums ir kopīgais. Kopīgais mums ir te no tā mīnus 3 piektdaļām pa kreisi, kas nozīmē, ka atrisinājums mums ir no mīnus bezgalības līdz šim šī mīnus 3 piektdaļām apaļās iekavas, jo neieskaitot. 30c. Nu, arī nekas sarežģīts. Principā arī mums nav reizināšana dalīšana, mums ir vienkārši šī lineāra nevienādības, abas divas. Jā, tad atkal uzreiz vienkārši x uz vienā pusē, brīvos locekļus otrā pusē, zīmējam un gatavs. Nekavēšu laiku. 4x nesās uz otru pusi 2x mīnus 4x, kas būs mīnus 2x, lielāks par 5 iet uz otru pusi kā mīnus 5, 5 mīnus 5 0. Otrajā gadījumā 4x mīnus x būs 3x, mazāks par 1 mīnus 10 būs mīnus 9. Šeit attiecīgi dalam ar mīnus 2, šeit dalam ar 3. Tātad dalam ar koeficientu pie x. Kas šeit tagad notiek? Mums šeit notiek tas, ka dalot ar negatīvu, mums zīme atkal mainās uz pretējo, te paliek vienkārši x, 0 dalīts uz mīnus 2 ir 0, jeb x mazāks par 0. Savukārt šeit vienkārši x paliek tas pats mazāks par mīnus 3. Atliekam abus divus uz as. Tātad atliekam 0 un mīnus 3, abus divus tukšus, mīnus 3 pirmais pēc tam 0. X mazāks par 0, tātad viss līdz 0 no kreisās puses, neieskaitot. X mazāks par mīnus 3, viss līdz mīnus 3 arī neieskaitot. Un ko mēs redzam, ka šeit mums ir kopīgais, kas mums dod x pieder no mīnus bezgalības līdz mīnus 3. Labi, trešajā jau kvadrāta nevienādības. Būs jāizmanto jeta. Izrakstam katru atsevišķi. Un atceraties par variantu, ka jūs varat apstādināt video, ja priekš jums ir par ātru. Ja? Un atceramies, ka šai gadījumā, ja mums ir kvadrāta nevienādība, tad
pirmā lieta, ko mēs darām, meklējam saknes, jeb pielīdzinām nulei. Ja? Nekādā gadījumā, ne citādā. Nu, pirmajā gadījumā pēc fieta, otrajā mums nav brīvais loceklis, tātad varam sadalīt reizinātājos. Ja? Reizinājums mīnus 6, summa mīnus 1. Skaidrs, ka 3 un 2 tikai ar tā, kā mums reizinājums ir negatīvs, tad 1 ir negatīvs, summa mīnus 1, tad lielākais ir negatīvs, tad mīnus 3. Otram varam iznest x, ne, un uzreiz dabūt saknes, jo kādam no reizinātājiem jābūt 0, tad vai no x ir 0, vai x mīnus 5 ir 0, kas dod x ir 5. Atliekam, nu te gan taisīsim katram atsevišķi, un tad liks, es vismaz iesaku. Vieglāk nekļūdīties. Katru atsevišķu un tad šeit augšā uztaisīsim kopīgo un uzrakstīsim atbildi. Mēģiniet paši. Es uzrakstīšu pēdējo 1.33 gālu. Pastīšos, vai es pareizi atceros. Jā. Atliekam saknes, mīnus 3 un 2, šajā gadījumā pilnie brimbuļi. Kvadrāti izteiksim tātad parabolze ar zariem uz augšu. Un mums vajag pozitīvo, kas nozīmē jāstāst, kur tie zari ir pozitīvi, tātad šeit, līdz trīniekam un sākot no divnieka. Ieskaitot. Otrajam. Atliekam 0 un 5, bet ar tukšajiem rimbuļiem. Bet arī šeit zari uz leju, uz augšu satvainojos. Un mums vajag arī, ne, mums vajag negatīvu, ja, kur ir zem x, tas ir pa vidu šeit. Nu, tad atliek to visu tagad salikt kopā. Un saliekam visus pēc kārtas. Mazākais ir mīnus 3 pilnais. Tad nāk 0 tukšais, tad nāk 2 pilnais, un tad nāk 5 tukšais. Tā, augšā zīmēšu pirmo, apakšā zīmēšu otro. Tad augšā mums ir līdz no mīnus bezgalības līdz mīnus 3, un tad sākot no 2 līdz pat plus bezgalība. Savukārt no otrā mums ir no 0 līdz 5 iet šeit. Tikai un vienīgi šeit. Skatāmies, kur pārklājas. Pārklājas šis intervāls vienīgais. Tātad no atbildē būtu x pieder no 2 ar ieskaitot, jo pilnais rimbulis un 5 neieskaitot, jo tukšais. Tikai šis intervāls būtu sistēmas atrisinājums. Labi. Pirmspēdējais, 32. Un pēc tam arī 33. Uzdevums, vismaz grāmatā ir formulēts, kā atrisināt dubulto, jeb divkāršo nevienādību. Jā, šodien jau tikko runājām par to. Nesen. Kas šis nozīmē, ka jāizpildās gan vienam, gan otram. Jā, jeb šo jāizpildās sistēmai. No vienas puses. Šim vidējam 1 mīnus x dalīts uz 2 jābūt liela, ja mēs lasam uz kreiso pusi, lielākam par 3. No otras puses 1 mīnus x dalīts uz 2 ir jābūt no otras puses mazākam vienādam par 5.
Nu, un atkal risinām katru atsevišķi. Pārnesot tātad to skaitli uz otro pusi. Un vienādojot saucējus, un tad jau meklējot saknes. 1 mīnus x dalīts uz 2 lielāks, es atvienos, mīnus 3 lielāks par 0. Un šitais mēģināšu otru. 1 mīnus x dalīts uz 2, mīnus 5 mazāks vienāds par 0. Abos gadījumos papildu reizinātājs ir 2. Nu šeit vienkāršāks tas papildu reizinātājs. Ja? Kas mums sanāk šeit? Uz kopīgās daļas apakšā 2. 1 mīnus x, es mēģināšu uzreiz rakstīt, 1 mīnus x, mīnus 2 reiz, mīnus 3 reiz 2 būs mīnus 6, 1 mīnus 6 būs mīnus 5. Mīnus x, mīnus 5. Otrā gadījumā, līdzīgi, 1 mīnus x, mīnus 10, 1 mīnus 10 būs mīnus 9. Tad mīnus x, mīnus 9, bet mazāks vienāds par mazāks vienāds par 0. Tā. Meklējam saknes. Saucējiem sakņu nav, vai ne, jo divnieks nevar būt 0. Šeit ir tikai viena saknes skaitītāja. Mīnus x, mīnus 5 ir 0. Un kas mums dod, ka x ir cik, padomājam paši? Mīnus 5, vai ne? Mīnus 5. Es, principā, tagad sapratu, ka varēja arī vienkāršāk. Daram tā. Aizmirsu. Principā, šitas arī nebūtu vienkārši tuču garāk, bet vienkāršāk šeit ir nevienādības abas.